Pirms vairāk nekā 3 nedēļām izņemtie korgi, šiperks un Austrālijas ganu šķirņu suņi nonākuši 4 patversmēs, kur jūtas labi. Visas patversmes suņus ir izpirkušas no valsts, maksājot par katru 4 eiro. Šādu cenu noteikusi nodrošinājuma valsts aģentūra. Šī summa ir, lai patversmes pēc iespējas ātrāk šos suņus varētu izpirkt un pēc iespējas ātrāk viņiem varētu meklēt jaunas mājas. Korgijas šķirnes kucēns ar pilnvērtīgu dokumentātu novērtējumu maksā no vairākiem simtiem līdz pat pāris tūkstošiem eiro. Nodrošinājuma valsts aģentūra nesot saņēmuši šādu apliecinājumu par šķirnes izcelsmi. Viņa iesniedza ciltsrakstus, kuri bija neatbilstoši noformulēti. Tomēr Lieldviņzares saimniece kategoriski noliedz, ka nebūtu iesniegusi visus nepieciešamos dokumentus par suņu ciltsrakstiem un jau iesniegusi pārsūdzību pārtikas un veterinārā dienesta priekšniekam. Ja viņš nepieņems pozitīvu lēmumu audzētavai, tad plānots vērsties tiesā pret PVD. Domāju, ir ar kādu amatpersonu arī ir bijuši šī te iesaistīta, tāpēc es domāju, ka man suņi atgriezīsies ar tiesu lēmumu un turpināsim strādāt. Ja nē, tad laikam jau būs jābrauc projām kaut kur. Kamēr saimniece cīnās par savām tiesībām, tikmēr daļa patversmi jau sāk piedāvāt Lieldviņzares kucēnus nākamajiem saimniekiem. Ķepā gan sākumā aicina iepazīties ar dzīvniekiem. Cena – brīvprātīgs maksājums. Mēs ļoti priecātos, ja jaunie īpašnieki varētu sekt sterilizācijas un kastrācijas izmaksas. Jo uz šo te kopējo suņu skaitu tie būs aptuveni 8000 tikai sterilizācijai. Lieldviņzares juristi gan nepiekrīt par brīvprātīgām maksām. Viņas rīcībā ir ziņas, ka suņus jau plāno pārdot un par krietni augstākām cenām. Patversmē Ķepā, kur ir zvanījuši cilvēki un interesējušies, ir nosaukta cena 400 eiro par suni, kas ir izņemts no Lieldviņzares. Savukārt cita patversme mežvairogi suņus adopcijā pagaidām nedos, jo zina, ka gaidām tiesvedība. Es redzu šeit juridiskas nepilnības šajā lietā. Tas nozīmē, ka mēs pilnīgi nesteiksimies. Lieldviņzares juristi norāda uz daudzām nepilnībām un neskaidrībām šajā lietā. Tajā skaitā tieši par PVD konkrētu amatpersonu rīcību. Maldina nepārtraukti Latvijas sabiedrība par šo suņu stāvokli un ir arī atzinums no Dzintras Rūtenbergas, kas ir biologs un kas ir Latvijas kinologa asociācijas prezidente par suņu barošanu, par Lieldviņzares suņiem. PVD gan visas pretenzijas noraida, tikmēr Lieldviņzares saimniece sola, ka turpinās nodarboties ar suņu audzēšanu. Everita Muceniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.